Sveiki! Pirms dažām nedēļām Stukāna koruptūra un Ruka un Grišina policija bija nonākusi tādās sprukās un panikā saistībā ar grūstošo apsūdzību Hiēna prāvā, jeb skandalozā maksātnespējas administrātora Mārtiņa Bunkas slepkavības lietā, ka ķērās pie ekstrēmiem līdzekļiem. Kamēr tiesā aizvien skaidrāk atklājās tas, ka Hiēnu policists gandrīz pusgadu, pirms oficiālā killera padošanās, visticamākais ir ticies ar viņu Stambulā, kopā ar organizētās noziedzības pārstāvi. Bija skaidrs, kaut kas ir jādara, lai glābtu ne tikai Hiēnu policista, bet arī viņa piesedzēju, viņa jumta un viņa patieso labuma guvēju ādu. Jo skaidrs, ka ne jau Jelgavas čigānu zagļu pēctecis būs tas, kurš pats ar savām smadzenēm izdomājis šo pietiekami lielisko schēmu, kā cenšoties nopelnīt 11 miljonus, sameklēt, pierunāt un noorganizēt pareizu killeri, kurš norādītu pēc tam uz pareizajiem uzkūdītājiem un organizētājiem. Tas, ka procesa gaitā nācās nošaut arī kriminālu autoritāti Genādiju Vaļļāginu, lai tas lieku reizi nerunātu to, ko nevajag runāt, tas nevienu vairs nemulsināja. Protams, ka pēc Genādiju Vaļļāgina slepkavības tāds sīkums, kā policijas resursu izmantošana, lai safabricētu kaut ko jaunu, nevienu vairs nemulsināja. Panika bija pārāk liela. Un tā nu tika izdomāta versija par to, ka par Bunkas slepkavības uzkūdīšanu apsūdzētā Aleksandra Bamenko dēls lūk esot ņēmis un mēģinājis noorganizēt tā paša Romānija Ašina slepkavību. Kaut patiesība, protams, ir pilnīgi cita. Visai Babenko ģimenei pirmā un galvenā interese bija, lai Romāns Jašins dzīvotu ilgi un laimīgi un beigu beigās nonāktu tur, kur viņam īstā vieta, aiz restēm, manuprāt. Nu lūk, bet viss tika noorganizēts tā, ka tieši tajā dienā, kad Aleksandram Babenko tiesā vajadzēja sniegt atmaskojošas liecības, pie Artjoma Babenko notika kratīšanas, aizturēšanas un tā tālāk un tā tālāk. Viss kā normālā Hiēnu valstī un Hiēnu sistēmā pierasts un parasts. Nu lūk, bet kas notika pēc tam? Artjoms Babenko 19 dienas nosēdēja apcietinājumam. Izmeklētājiem viņš nekripatiņu neinteresēja. Un tad izmeklēšanas tiesnese Nicmane atcēla pirmās instances izmeklēšanas tiesneses lēmumu un atbrīvoja Artjomu Babenko no apcietinājumu. Artjoms Babenko, protams, izdarīja tieši to, ko no viņa gaidīja, proti aizlaidās tāpat tālāk no Hiēnu sistēmas. Uz valsti, no kuras viņu nezvaizdos. Šādā veidā Ruka un Grišina policijai parādījās lieliska iespēja šo faktu nopludināt varas propagandonu medijiem, proti Latvijas televīzijai, ar pavadtekstu RR, kā noziedzīgā tiesneša, iespējams korumpēta, palaiša atbrīvo no apcietinājuma noziedznieku. Ai, ai, ai. Tā tas patiešām naiviem cilvēkiem arī varētu izskatīties. Bet ir daži sīkumi, uz kuriem tieši tā patās, kā Bunkas slepkavības oficiālajā apsūdzības versijā, ir simti neloģisku un vienkārši stulbu lietu, kam šo schēmu organizētā ir bijuši pietiekami dumji, lai tās pārdomātu un sakārtotu. Tieši tāpatās ir arī šo te stāstiņu par to, kā vispirms Aleksandra Babenko dēls mēģina noorganizēt Hiēnu policista slepkavību, pēc tam korumpēta tiesnese viņu izlaiž un apcietināja, viņš, protams, aizmūka apliecinot savu noziedznieku statusu. Lieta tāda, ka pat nerunāsim par to, ka kā var saprast,
tie pierādījumi, kas ir aiznesti uz tiesu izmeklēšanas tiesnesēm, ir bijuši vienkārši smieklīgi un nožēlojami. Mēs dzīvojam valstī, kur izmeklēšanas tiesnesis 99% gadījumu izdara tieši to, ko no viņām un viņiem gaida prokuratūra un policija. Tāda valsts, tāda sistēma. Bet runa ir par ko citu. Tātad. Izmeklēšanas tiesnese Nicmane, tā pati, kuru tagad apvaino korupcijā un citos briesmīgos grēkos, tātad pieņem lēmumu izlaist Artjomu Babenko no apcietinājuma. Šādos procesos, šādās lemšanās, šādās slēgtās tiesas sēdēs, vienmēr kā likums ir klāt tiesību sargāšanas iestāžu pārstāvis vai pārstāvi, kuri redz, kas notiek momentā, zina, kādi lēmumi tiek pieņemti, kuri var momentā reaģēt. Itin bieži ir gadījumi, ka pēc slēgtajām tiesas sēdēm, kur tiek mainīts šāds te drošības līdzeklis, pie tiesas durvīm jau dežūrē policisti, kas nule atbrīvoto savāc, aizved un ātru roku viņam izsniedz citus drošības līdzekļus. Pietiekami skarbus. Šajā gadījumā Ruka un Grišina policija neko tādu neizdarīja. Ruka un Grišinas policijas pārstāvi, plikšķinot uz acis un skropstas un ko tur vēl, tikai noskatījās, ka Artjoms Benko dodas brīvībā. Vēl vairāk, ne nākamajā, ne aiznākamajā dienā, viņi pat nemēģina piemērot Artjomam Benko kādu jaunu drošības līdzekli. Tieši otrādi, viņi nedarīja neko. Viņi ļāva Artjomam Babenko izdarīt to, ko viņš vēlas. Un tā kā Artjom Babenko nebija galīgi duls, viņš saprata, ka nekas labs te nav gaidāms, es labāk pagaidīšu kaut kādā citādā valstī, lai kas lai cik briesmīga, bet tur vismaz nav hiena bars uzplečos, kas mēģina mani saplosīt. Pie tā nav manas vainas pēc. Nu, lūk. Un tagad jautājums. Ar ko ir izskaidrojama šī te Ruka un Grišina policijas, gandrīz jau varētu teikt, noziedzīgā bezdarbība. Ja mēs piekrītam valsts propagandai un televīzijai par to, ka lūk ļaunā tiesnese ir ņēmusi un nolaidīgi izlaidusi un apcietinājusi noziedznieku, kaut viņam nekādas apsūdzības, protams, neizvirzītas, tad kāpēc, ar ko ir izskaidrojama šī Ruka un Grišina policijas noziedzīgā nolaidība pēc šī tiesas nolēmuma nedarot pilnīgi un absolūti neko? Tieši tāpat kā 19 dienas, kuras Artjoms Benko atradās apcietinājumā, nereizes viņu neapciemojot, neuzdodot viņam nekādus jautājumus, nereizi nenopratinot un tā tālāk un tā tālāk. Tie cilvēki, kas ir lasījuši grāmatas Hiena banda un Hiena biznesa projekts, kuras vēl šur tad grāmatnīcās ir atrodamas. Ātri vien apjēgsies, ko tas viņiem atgādina? Tas atgādina klasisku Hienu policistu pusnoziedzīgu metodi. Proti, ar savām metodēm panākt, lai aizdomās turētā persona pati izdara to, kas tām ir vajadzīgs. Proti notinās tālāk, jo ir skaidrs, ka nekāda slāga apsūdzības nesanāk, un labāk ir, ja šī cilvēka persona ir patāla. Tieši tāpat 2022. Gada rudenī notika ar tagadējo oficiālo bunkus killeri Viktoru Krivašeju. Arī viņš tika izlaists no apcietinājuma izmeklēšanas tiesneses, bēdīgi slavenās Anastasijas Pehjugas lēmumu. Killeris, kurš bija atzinies, slepkavībā tika izlaists no apcietinājuma. Un policija un prokuratūra nepakustināja ne pirkstu, lai viņam piemērotu kādas citas drošības līdzekļus. Kāpēc? Atbilde var būt tikai viena. Tāpēc, lai killeris prastos, aizlaistos lapās, un netraucātu pareizēju apsūdzības versijai. Šajā gadījumā killeris izrādījās alkatīgs un visus plānus izjauca. Kā būs šoreiz?
ar jaunajiem Grišina policijas noziedzīgajiem plāniem. To redzēsim. Visu labu!